Kā puiši meitenes, laba diena visiem. Ierakstīšu video, saules spīd acīs, sakal krunkaina piere. Un labi. Divas video šodien ieliku par Ķekavas kantori. Un pateikšu godīgi, kad tagad atkal skrūvēju savu jauno kārtējo namiņu šeit, re kur. Šeit būs vēl viens namiņš, man redziet, tur parādīšu un stāstīšu svētrunas tēma, kāda būs. Tātad te mums zāles jumts jau ir besetkai, te mums ir betona laukums ugunskuram, jā, re kur ugunskura vietai, un te top jauns, re kur stutes un viss, te top jauns objekts, atkal ar šoreiz ar vienslīpu jumtu, un arī zāle uz jumta būs 12 kvadrātmetri. Un klausaties, strādāju, un atkal nevaru nomierināties, mans mīļākais teiciens daudzos video. Gribēju pateikt, kādas nosaukt trīs lietas nepareizai draudzei, jeb vietai, kas nav pareizā, kas nav no Dieva, un no, ja tajā tavā vietā, kur tu eji, ir šīs kaut kādas trīs lietas, tad tev no turienes ir steidzami jāiet projām, lai tu atpazītu arī cilvēks Latvijā. Pirmais, skatieties. Es pats tādā draudzē biju amerikānis Stīvus Bratkoviču, 90. Gados uz Latviju tādu atbrauca pats un atveda tādu nepareizo mācību. Un tas ir tāds kā lakmus tagad manai dzīvei, jo izjuka draudze, viņš pārgulēja ar savu bērnu aukli un aizmuka uz Ameriku, lai viņu te neiesūdzētu tiesā. Un skatoties uz visu to nepareizo, tad tagad nu ir izkristalizējies, nu es varu trīs lietas nosaukt. Sākam numur viens, un par ko es arī savos video esmu cepies. Numur viens. Stīvs Bratkovičs bija cilvēks no Amerikas, kurš atbrauca šeit un praktizēja, nu to es tagad tā vat atceros un varu pateikt pēc visiem 30 vai cik gadiem maldu ceļos, kad es biju gājis un draudzes izjukušas un viss pēc visiem šitiem seksa skandāliem viņa. Viņš bija tas, kurš ieviesa Latvijā, vismaz, nu, Jelgavā. Nu, viens no vai kārtējais vai kā, ja, šo grēcinieka lūkšanu. Tātad, ja tu esi kaut kur bijis, jeb eji tādā vietā un varbūt pats esi tāds, kurš ir noskaitījis grēcinieka lūkšanu kādreiz, tad zini, ka tu neesi piedzimis no augšienes. Nemaldini sevi, sāc visu no nulles, ej pie Dieva, ņem augšā Bībele, šķira augšā lasi. Un skaties, un ja gribi YouTube'ai, pareizie vīri dažādās valodās māca, ko nozīmē piedzimt no augšienes, kā tas process notiek, kā Dievs to ar tevi dara, tu to pats nevar izdarīt, to var izdarīt pārdabiski Dievs, un grēcinieka lūkšanas noskaitīšana, kā Paul Washers saka, ir aizvedis miljonus un miljonus amerikāņus LA. Un tās dvēseles tagad tur ir nokļuvušas tikai tāpēc, ka viņiem neviens nemācīja, ka jāpiedzimt no augšienes, bet jānoskaita grēcinieka lūkšana. Un pārsvarā cilvēki, noskaitot šo grēcinieka lūkšanu, iet mājā un kad dzīvo kā velni, kā sāteni, un es savos visos video arī esmu stāstījis par savu šo dzīvi, kā es ar iepriekšējo sievu, kad vēl nebiju šķīries, kā mēs arī darījām, un svētdienā gājām tā, un nācām mājā, un 6-7 dienas dzīvojām kā velni, kā sāteni, un svētdienā atkal uzvalciņš, un smaids uz lūpām un gājām un pa nedēļas vidu ne Bībeli lasījām, ne tur kaut ko īsti lūdzām, neko tur darījām un var sakot, tas viss bija tā kaut kā, bijām tikai vot tādi svētdienas gājēji svētdienās. Un pārējo visu nedēļu tiešām dzīvojām kā velli, kā sāteni un tas ir no manas dzīves, no pieredzes. Tāpēc tātad grēcinieka lūkšana, ja kāds kantoris Latvijā tev piedāvā grēcinieka lūkšanu, un ja tu pats tādus esi šobrīd kāds cilvēks, kas to skatās, un tu tādu esi skaitījis un noskaitījis un šo grēcinieka lūkšanu, tad zini, ka tu neesi piedzimis no augšienes, un tev ir jāpiedzimis no augšienes, un lūdz Dievam prasi, šķirsti Bībeli, meklē, interesējies, un lūdz, lai Dievs tevi atdzemdina, ja, jo Bībele arī teikts, ka tā ir dāvana no Dieva. Dievs dod šo piedzimšanu un augšienes, tā ir dāvana no Dieva, ja? Tā ir teikts, ka Dievs ir tas, kurš dzemdē no augšienes, cilvēki nevar, tā ir dāvana. Numur viens, tātad grēcinieka lūkšana nepareizā lieta, tu esi nepareizā vietā. Numur divi. Ja kāds tavā draudzē māca, ka tu
nevari pazaudēt glābšanos, ja? Glābšanos, glābšanu, nu, ka tu nevari pazaudēt. Arī vieta nav pareizā un tev jāiet projām un aizdomājies un sāc interesēties un meklē un lasi un šķirsti un ieklausies citu gudrāku teologu svētrunas un YouTube un viss un rocies, meklējies un neatlaidīgs. Jo es ļoti īsos vilcienos pateikšu. Rakstos ir teikts, ka tavi vārdi ir ierakstīts tavs vārds un grāmatā dzīvības tā, grāmatā. Tik daudz rakstvietas Bībelē ir nosauktas, kādi cilvēki no ticīgajiem nebūs debesīs. Eko tur teikt celku kalpi, bailīgie, tur dzērāji, tādi, šitādi, viss tur ir tik daudz, pārskaitīts. Un apskaties, vai tu neesi šajās kategorijās. Ir ļoti daudz kategorijas. Gan, es zinu, atklāsmes grāmatā, gan pa evaņģēlijiem, gan pa vēstulēm, gan... Var sakot, pa jaunās derības tik daudz rakstvietām ir aprakstīts, kādi nebūs, jo jūs saprotiet domu, ja? Ir rakstvietas, kurās arī ir teikts, divas, kas nāk prātā, viena ir, kad skrējienu, kurš būs, kurš būs aizskrējis līdz galam, tas dabūs balvu. Kā piemērs, tā ideja, ja, ko Dievs saka, tas, kas izturēs līdz galam, jo, ka mēs kādreiz redzam sportā, ja, tieši tāpēc, laikam, Dievs šo sportisko terminu ir ielicis, ja, kad mēs redzam, kad var visādi nokļūt uz trases, tur 1, 2, 3, čš, pistoli izšau, visi aiziet, aizskrien. Un tad tagad skatāties, jo tā trasa ir garāka, ja, citreiz, jo tie piedzīvojumi tur ir interesantāki. Viens tur paklūp, viens aizķerās, vienam aizdusa, viens krampis sarau kāju, vienam vēl kas, ja. Nu, ja ir kaut kādas garās, tur ir īpaši kaut šitie maratoni vai kas, pastieties etiopieši vai kādi, kam ir baigās iekšas, tikai tie izvelk līdz galam. Un Dievs par to ir brīdinājis, ja. Vēl ir teikts arī, rekut, kas uzsākuši tur garā, nobeidz miesā. Paskatāmies visādus mācītājus un parastos cilvēkus, kas ikdienā, kur mēs redzam YouTube pilns, jakal, ja, kur ir aizgājuši miesā, izšķīrušies, tur, kur piesauktais Stīvs Bratkovičs pārguļ ar pupainām, lielpupainām meitenēm un ar tādām un ar kādām un visu un iekrīt un sātans pienes un vīriešu vājā vieta ir sieviete un seks un šitas te un miesa un līdz ar to sātans pienes un veči krīt kā blusas, kā mēs sakam, ja, mirst kā mušas, krīt kā blusas vīri kārdināšanās un dieva vīri un kādi tikai lieli pasaules evaņģēlisti, kur pastieties internetā, viss ir pilns, kur vēlāk tas viss ir uzpeldējis, nevar būt uzreiz pirmajā gadā, ja. Un ko gribēju teikt tālāk par to, kad nu, tāda kodolīgākā rakstvieta ir arī Bībelē teikts, tik pat labi, kā es citēju to, ka teikts, ka jūsu vārdi ir ierakstīti, tur tajā grāmatā tur teikts priecājieties, ja, kad jūsu vārdi ir ierakstīti. Tad, mīļie cilvēki, ja mēs lasītu visu, es jums tagad nepateikšu, kur, ja, ok, var pārmest man, kad es tur nezinu, kura rakstvieta, kurā vietā, nu, pagad, mīļie cilvēki, ok, man varbūt ar atmiņu nav tā, kā katram ir savi plusi un mīnusi, bet fakts ir tas, ka Bībelē ir teikts, un skatāties, ka jūsu vārdi netiek izdzēsti no dzīvības grāmatas, tad Dievs ar to ir pateicis, vot es tagad skatos atkal Allans Parijants, un vot šitie paši Čekavas vasarasvētku, tie klauns, ko man rakstīts klauns pie mikrofona, šis te čarmā liekās tur tajā Rīgas kaut kādā evaņģelizācija, šitajā paņēma mikrofonu un kaut ko teica, o, jūsu grēki nu ir piedoti, kas tur nu ir, jo, nu viss ir, un tieši tāda pati nepareizā, es saku šī sātana mācība ar Allanam Parijantsam, ja, tu esi piedots, viss ir kārtībā, apmēram gerai, kā Paul Washers saka, tagad tikai mājā un turpini dzīvot kā sātans, jo tev ir viss piedots, tev esi debesīs, tavs vārds ir ierakstīts. Tikai neskapēc, ka mēs atšķiram atklāsmes grāmatu, tur ir teikt, zēni, skatāties, ka jūsu vārdu neizdzēš, jo Dievs uz mums skatās, kā mēs dzīvojam, ko mēs daram, un tur ir vārdi par izdzēšanu, tad ko iznāk, kad Dievs melo, Dievs ir melis, ja Dievs ir teicis, ka viņš var ierakstīt, tad viņš arī teicis, ka viņš var izdzēst. Un tur teikt nevis, ka var, bet viņš ieraksta citus. Un tur ir arī tātad varbūtība, jeb fakts, ka viņš izdzēš, jeb izdzēsīs citus vai daudzus. Ja, ir arī par vārtiem teikts.
plašs ceļš, plats, šauri vārti, maz par tiem ieies. Tā jūs man tagad lūdzu neflejtējiet. Ja, kad miljoni vai miljardi uz šīs zemes dzīvo, visi tikai tic Jēzum, reku vēl noskaita grēcinieka lūkšanu, iet mājā, dzīvo pilnīgi kā grib, dara visko, un taču man taču teica, kad mans vārds ierakstīts un visu, un es noskaitīju, man taču ir, es taču, nu vsio, bet man taču tā teica, ja, miļie cilvēki, nē, Dievs saka savādāk. Tāpēc ir jāskatās raksti, jā, ir jāskatās raksti, ir jālasa, jāinteresējās, ir jābīstās tā visa, jā, mums ir jābīstās Dieva un jāskatās. Tāpēc tātad, ja tavā draudzē pasaka, mecīt dzīvo apmēram mierīgi, tu esi ierakstīts un ar tevīm viss ir labi, tad tas ir nē, jo raksti saka, ja tu dzīvosi nepareizi, tavu vārdu izdzēsīs. Un ja tu tev liek skaitīt grēcinieka lūkšanu un uz tā bāzes, nu, šie cilvēki, nezinu, draudzi ceļu un būvē un šādi pienāk klāt kaut kādi jauni grēcinieki viņu tai saieta vietai uz grēcinieka lūkšanas noskaitīšanas vietas, ja, uz bāzes. Tas viss ir garām, nekāda grēcinieka lūkšana un nekāda šitāda tevi drošība par to, ka viss kārtībā. Jo, tu jau esi debesīs nosēdināts, kā vienreiz parijants man tur gribē lapšu nauši vienā dievkalpojumā lika, kad jau jo, viss, ja. Tad Dievs nebūtu nosaucis tos cilvēkus, tās kategorijas, un viņas ir ļoti daudz. Nu, iedomājieties, kaut vai, piemēram, bailīgie. Un ziniet, kas ir bailīgie? Bailīgie, kā es sakal, cenšos, esmu teicis, ne jau tie, kas no augstuma baidās. Ja tu šodien baidies uzrakstīt komentāru, normālu komentāru manam video, nu, piemērs, paņemsim. Ja tu šodien baidies... Cits teiks, nu man ir neērti, nu es kautrējos, vecīt un vecenīte nemuldi, tev nav nevis neērti, nevis tu kautrējies, bet tev jau ir bail, tu esi bailīgs, tu esi bailīgā, ko par manīm padomās tagad, jo daudz, vēl jautājums, kāpēc ļoti daudzi savos šitajos niknējumos nevienu fotogrāfiju neieliek? Tur, piemēram, Ignais Ignis, ja? A kur ir viņa bilde? Kur ir bilde, vat kaut kāds tur Ignais Ignis, vai kas man tur viens tur šatad uzpeld, ja? Nu, kur ir bilde, tad kāpēc es, kāpēc es neuztaisu kanālu bez bildes, ja? Nu, kāpēc man nav kanāls bez bildes, ja, kur es ielieku, nezinu, sirpi un āmuru, ja, un viss, ja? Nu, es esmu es, un jūs visu mani varētu redzēt, un es neslēpjos, un es saku, un es ar angliski tas ir with boldness, tas ir ar drosmību, ar drosmi, with boldness, es sludinu un saku, un te es esmu, un es nelocos visiem vējiem līdzi. Tāpēc, ja tu esi bailīgais, ja, un neslēpies zem kautrīgā vai zem kāda šitā, tu esi pasaka kodīgi bailīgais, un šodien tu vari ticēt Jēzumu, es tev pateikšu, tu ej uz elli. Ja tu šodien tici Jēzumu un esi bailīgs, jebkurā lietā, vēl šeit kaut vai šeit sīkumos, neuzraksti man normālu komentāru, slēpies, nepasaki, noklusē, tur vēl kaut ko, tur nezinu, ai nav mana daļa, nav vēl kaut kas, ja tu esi šis pasīvais, ja? Saprotiet, pasīvais, ja tu esi šis bailīgais, tu arī ej uz elli, nu tad es vienkārši, lai video nebūtu pārāk garš, labi, divas lietas es nosaucu, nu jau es aizmirsu, bija vēl trešā, ka būs jauns video, tad teikšu, bet divas šīs lietas vēlreiz noklausieties, par kurām es brīdināju, ja tavā draudzē notiek divas šādas lietas, tad tu esi nepareizajā un tie nav, tie nesludina Dieva vārdu pareizi.